20. oktobrī darbos sākos laiku ieceltā Daugavpils reģionālās slimnīcas vadība. Valdes priekšsēdētāja Inta Vaivoda un valdes loceklis Edgars Lapsvīrs, kā arī Daugavpils valstpilsētas domas vadība tikās ar slimnīcas darbiniekiem, lai apspriestu aktuālākos jautājumus un Daugavpils reģionālās slimnīcas turpmāko darbu ārkārtīgi sarežģītas ekonomiskās situācijas apstākļos. Nepietiekamā finansējuma dēļ DRS līdzīgi daudzām citām slimnīcām valstī pašlaik atrodas praktiski uz bankrota robežas. Tādējādi tiek apdraudēta veselības aprūpas pakalpojumu pieejamība visa Latgales reģiona mērogā. Tāpēc, kā prioritāros darbus iestādes jaunā vadība norāda finanšu plūsmas apjomīgu analīzi ar mērķi rast risinājumus tās stabilizēšanai. Šobrīd ir ļoti nopietna situācija finansiālajā jomā slimnīcā, bet ņemot vērā to, ka es tomēr esmu ārsts, tad manā pārziņā pārsvarā būs medicīnas kvalitātes jautājumi, pacientu jautājumi, ārstniecības procesu vadība, bet šodien kā pirmajā darba dienā un pirmajā darba stundā, protams, tie ir cipari, jo ir jāsaprot, cik šobrīd mēs esam finansiāli stabili, lai mēs varētu nodrošināt pamata funkciju. Tas būs ļoti sarežģīts jautājums. Pēc kā neatliekamajā palīdzībā mums māca, kad glābšanas ķēde sastāv no 5 posmiem. Un pirmais posms ir tūlītējie pasākumi, otrais posms ir neatliekamā palīdzība, un pēc tam jau aiziet plānveida lietas. Tāpēc neatliekami un tūlīt sākam ar finansēm. Protams, pieslēdzos uzreiz ārstnieciskajam darbam, komunikācija ar nodaļu vadītājiem, ar 5 minūtēm, ar kliniskajiem gadījumiem. Tas būs ļoti liels, nopietnas un ļoti sarežģīts darbs, bet ja mēs esam atnākuši, tad mums vienkārši ir jāstrādā. Jāsaka, ka finansiālais stāvoklis ir smags. Mums ir jānovērš pirmkārt maksātnespējas riski un pēc iespējas ātrāk arī dabūt slimnīcu atpakaļ uz attīstības sliedēm. Es tiešām ticu, ka šīs problēmas ir, tam ir pagaidu raksturs, jo Daugavpils slimnīca pastāvēs, tā ir absolūti strateģiskās nozīmes slimnīca. Un jautājums ir par to, cik ātri mēs tiksim galā ar to. Pirmie darbi ir iet cauri gan ieņēmumu, gan izdevumu sadaļām, skatīties slimnīcas finansēs un saprast līdz, kur iespējams līdz struktūru vienību, līdz nodaļu, iespējams līdz individuālu pacientu līmeni, kur tie zaudējumi koncentrējas un attiecīgi pieņemt lēmumus. Daugavpils valstpilsētas pašvaldība kā DRS akcionārs aktīvi iesaistās iestādes finanšu problēmu risināšanā, bet uzsver, ka bez valsts iesaistīšanās pastāv reāli draudi nodeļu slēgšanai un pilnīgai pārējai uz maksas medicīnu. Viens no risinājumiem ir valsts iesaistīšana kapitāla daļu turētāja statusā. Tas nodrošinātu finansējuma sadali līdzvērtīgi Rīgas Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcai un citām lielākajām medicīnas iestādēm nevis pēc pārpalikuma principa, kā tas notiek pašlaik. Šāda pozīcija tika pausta nesen tiekoties ar veselības ministru. Pārstāvjiem, bet kamēr jautājums tiek skatīts, pašvaldība turpina darīt visu iespējamo, lai uzlabotu medicīnas pakalpojumu kvalitāti un pieejamību daugavpiliešiem un visa reģiona iedzīvotājiem. Pašvaldībai ir svarīgi darbojošās un attīstošās Daugavpils reģionālā slimnīca un to, ko pašvaldība darīja, dara un arī darīs būs pašvaldības atbalsts rezidentiem un jaunajiem ārstiem. Jau šobrīd pašvaldības vidējais finansējums gadā ir divkāršojies pēdējo gadu laikā un sasniedzis ap 300 tūkstoši eiro, un mēs turpināsim atbalstīt mūsu jaunos ārstus, lai ir jaunas zināšanas, lai ir enerģija un lai ir arī sava veida pienesums un stimuls visiem mums attīstīties. Sižetu sagatavoja Daugavpils pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.